Re, viss ēters ir te. Būs miers. Nešaubieties. Vismaz ļoti cieši to apgalvo jaunā ziemas saulgriežu laikam veltītā singla nosaukums. Tieši tāds arī saucas. Būs miers. Šo jauno dziesmu klajā ir laidusi grupa, jeb Stīgu trio Madara. Mūziķis gatavo arī jaunu koncertu programmu, kurā tiks iekļautas vairāku gadu laikā pašu sacerētās dziesmas, bet šorīt pie mums ciemos jau ir Madara Fogelmane, Ērna Daugaviete un Undīne Adele Berta. Berga, labrīt! Labrīt, labrīt! Labrīt, labrīt, labrīt! Paties priekš šeit būt. Mēs esam... Mēs šeit esam tikušies. Nu, esam. Vajadzētu gan būt tā, jā. Bet laiciņš ir noteikti gājis, kas jūsu skanējumā mūzikas tvērumā ir mainījies šajā laikā? Tik intensīvi tas viss ir noticis. Nu, teiksim tā, mēs spēlējam kopā, nu, tā kā grupa, varētu teikt, gadu mazliet vairāk. Jā, pirms tam es vairāk biju solo mākslinieca, un tad es domāju, nu, ko es vienu, man vajag papildināt savu skanējumu vēl ar kādu čelu, vēl ar kontrabasu, lai būtu krāšņāks tas Stīgu, tieši Stīgu instrumentu, jā, aranžīs. Un kas mainījies ir tas, ka mēs arvien saliedētāk un saliedētāk kopā spēlējam, izveidojam arvien skaistākas aranžīs mūsu dziesmām un esam gatavas arī koncertēt, tā kā jā, droši varat aicināt mums. Mēs gatavojam koncertu programmu un viņa jau principā jau arī ir gatava. Bet kad tad būs, kad nāksiet klajā? Tas būs nākamā gada sākumiņš, viducītis, kad plānots ir ar koncertu programmu? Nu, principā, viņa jau ir gatava. Nu, varētu tā teikt, jā, ka no jaunā gada mēs esam gatavi startēt, doties uz visiem koncertiem. Saka, viens zvans un būsiet klāt. Es zvans un būsiet klāt, lūdzu zvanēt. Par šo laiku, par Ziemassvētku laiku runājot un par šo dziesmu būs miers, nu, izklausās ārkārtīgi brīnišķīgi. Man liekas, šī vēsts, ka būs miers, tik daudziem šobrīd gribētos, lai tā ir patiesa un lai tā varētu jau noticēt. Droši vien, ar kādu domu tapa šī dziesma, cik sena jā vispār tā ir? Un droši vien pašām arī tās šaubas gribas vienkārši izgaisināt. Ne? Šī dziesma ir man personīgi, es domāju, ka arī grupas biedriem ļoti īpaša. Tā tika sacerēta 2019. Gadā, tagad ir 2022. Gads. Mēs jau ļoti vēlējāmies pirms gadu viņu izlaist, bet iznāca mūsu singles Mežos sauc. Nu, mežos vajadzēja saukt, mežos vajadzēja iet arī dabā. Tagad mēs esam gatavs runāt vairāk par mieru un miera sajūtu. Un kas var būt labāks laiks, kā tieši šis laiks, kad mums ir pēdējās dienas, kad tumsa ņem pārsvaru un tūliņ gaisma. Nesīs pārsvaru. Un tieši ar to sajūtu, ka pasaulē notiek tik daudz lietas, kuras mēs varbūt nevaram kontrolēt. Tā viena lieta, kuru mēs varam kontrolēt, ir tas, kā mēs jūtamies iekšēji. Un es dziļi tam ticu, ja mēs spēsim sevi kaut kā mierināt, sevi rast šo mieru sajūtu, mēs spēsim arī to dot uz āru. Un līdz ar to, ja mēs katrs par sevi parūpēsimies un būsim līdzās šiem mīļajiem cilvēkiem, kurus, kā arī dziesma saka, ja mēs viens otru jutīsim, tad sāpes izgaisīs un nāks miers. Jo bieži vien liekas, ka mēs varbūt nejūtam viens otru tik ļoti, mēs nejūtam arī tās sāpes, kuras mēs varbūt citiem varam nodarīt, ja, kas attiecās arī uz noteikumiem pasaulē. Ielūkosimies sevī, sajūtīsim šo mieru un pasaulē tad arī šīs sāpes izgaisīs. Brīnišķīga recepte. Es domāju, ka tas ir arī fantastisks novēlējums no jūsu puses, ko mēs ikvienam arī mūsu skatītājiem varam tālāk notranslēt, radīt mieru sevī, dāvināt citiem un beigās varbūt saņemot no citiem, kas to tāpat ir radījuši. Tas arī savelkas, kas saka, dūrītē un visu piepilda. Es saprotu, ka tieši šo mantru mēs arī dzirdēsim. Tieši tā, tieši Lūdzu, tā. Lai skan. Paldies. Aizved savas acis, aizved tas viegli ciet, lai jūti, kā var būt, vienkārši būt. Atlaid savas domas, atlaid tas brīvi prom, jo nekas šeit nevar palikt, kas mainās un zūk. Un es būšu šeit, tur, kur cilvēks cilvēku jūt, un tad sāpes izgaisīs, jo būs miers, būs miers. Un es būšu šeit, tur, kur cilvēks cilvēku jūt, un tad sāpes izgaisīs, jo būs miers.
atlai savas bailes, atlai dušāko, pārī visam, kas nav tavs, lai gaismieko. Atliek savu sirdi, vai tu dzirdi, ko tā lūdz, jau miljoniem garu aiz mūriem tā lūdz. Un es būšu šeit, tur, kur cilvēks cilvēku dūr, un tad sāpes izkaisīs, jo būs miers, būs miers. Un es būšu šeit, tur, kur cilvēks cilvēku jūt, un tad sāpes izkaisīs, jo būs Paldies, paldies. Būs miers! Trio Madara, paldies Madara Fogelmane, Erna Daugaviete, Undīne, Adela Berga. Šis priekšnesums šodien kā tāds, nu kā zinām, tāda cepurīta rīta panorāmai pirms Ziemassvētkiem vēl gaidot.